Jūs jau pamanījāt kolosālo Reiņa jauno krēklu pie labās krūts augšā. Pa diagonāli no sirds tur viss ir uzrakstīts, bet vārds Reinim Nitišam. Kas ir tava jaunā komanda? Tad droši vien, lai nebūtu daudz gari jāstāst, tad mana jaunā komanda atrodas Vācijā, kas ir A-Link.com Racing. Un 2016. Gada sezonā startēsim ar Seat Ibiza, pilnīgi jaunām uzbūvētām automašīnām. Ar Seat Ibiza? Ar Seat Ibiza. Tā pārliecināšu reizi. Aplauz! Lūk jaunā komanda. Un, kas ir tas, ko parasti ļaudis uzzinot par šiem it kā zināmajiem automodeļiem, kā ar viņiem rodas profesionālajā sportā? Kas ir tas, ko mēs nesaprotam uzreiz? Jo tas, man liekas, ir tāds diezgan maziņš, tāds nu, studenta automobīlīts būtībā. Tur, manuprāt, ka no tā ielas automobilīša paliek tikai zīmīt. Jā, vai nu zīmīt, vai nu daļai ārējais izskats, un viss pārējais tur pavisam ir savādāk. Bet tieši šobrīd ir liels prieks, jā, ka tas ir kaut jauns modelis ienācis pasaules rallycross čempionātā, un līdz šim nebijis. Tad pirms tam esi brauc ar Seat vispār? Jā, padomā, droši vien ārzemēs ir īres mašīnām. Seat, manuprāt, ka ir daudz īres kantoros. Klau, nu viss, tātad Seat Ibiza, un kad tu varēsi īsto nu, gonku dampi izmēģināt pats? Mums jau ar komandu ir paredzēti un ir salikts testu plāniņš, tā kā pirmie testi, manuprāt, būs marta beigās, kas ir nepilnīgi. Tur Vācijā, jā? Pirmie testi būs Vācijā, otrie būs turpat Portugālē pirms pašām sacensībām. Tā kā par to arī ir liels prieks, ka komanda nodrošina lielu testu apjomu, kas varbūt iepriekš nav bijis tik ļoti daudz. Tā kā iespēja pierast pie mašīnas un sagatavoties pirmajam posmam noteikti būs. Kādas ir tavas attiecības šobrīd ar Rosbergu? Galu galā viņi tev ir šajā elitē, tu ar viņiem ienāci šajā augstajā līmenī, un tagad tu esi nomainījis komandu. Kā tev ir attiecības ar... Attiecības ir, es varētu teikt, pašas labākās, un es viņiem esmu pateicīgs par to, ko mēs izdarījām divu gadu garumā. Un es domāju, ka tas darbs un tas iegūmas mans no viņa puses tiešām bija milzīgs. Un šobrīd sakrīt tā, ka mūsu ceļi vairāk nekrustosies. Jauna mašīna, jauna sezona, jauna komanda. Bet kā būs ar tām ilgtermiņa lietām, kuras vispār nodrošina tavu esamību, tur šīs te finansiālās un tā ārpus kabīnes darbība? Tev joprojām būs, kā saka, sponsori jāmeklē pašam, vai to šoreiz arī komanda palīdzēs darīt? Protams, papildus finansējums komandām no braucēja vēl joprojām ir vajadzīgs. Un tas varētu būt viens no iemesliem, kāpēc tā kā es vairs neturpinu sadarboties ar savu iepriekšējo komandu. Un tiešām es runāju ar vairākām, ne tikai ar vienu komandu, bet te es redzēju to sadarbību vai sevi tajā sportā, tajā komandā tieši ilgtermiņā. Un tas ir, nezinu, viena, divi, trīs gadu varbūt kaut kāds skatījums uz priekšu. Pasaules čempionāta tiešraides rallycrossā kanālā Best4Sport TV ekskluzīvi Latelekom televīzijā.